Orģinālais karburātors, bet man ir ideja kaut ko pamēģināt citu uzlikt. Uzliks kaut ko tādu. Tad jau mainīs. Viņš mainīsies savu uzvedību vai nē? Modinojada? Jā. Mani arī mazliet, bet nu skaisti. Viss sodos esi mazliet noveda. Bet meitenes pēc tam bet kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur tā ir? Kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Šodien 25. Atsāku turpināt smilšot diskus, kuri bija jau laic viņam pastāvuši, vēl viens palika nosmilšot. Es tik sen esmu bijis, tā kā jau zāle sakaukt. Kamēr kompresors atpūšās, jau diezgan uzsila, tikmēr rekuru golfinam noņemšu pāris detaļas nost. Plāns ir tāds. Noņem bagāžnieka vārtu un izņemšu lukturus. Darīsim. Nu, lūk, viens lukturs, otrs lukturs, bagāžnieka lāks, tie, kur ārā ir. Nu, šitā istabā, laikam, nolēmu, ka varbūt piedursies un uztaisīs šitos pašus, jo tas izliekums tomēr diezgan liels ir. Un pabeigts visus pašus, te aiztaisīs tiek, un tad te ilgs, te arī aiztaisīs tiek, tur atsevišķi ilgs, šeit atsevišķi tiek ilgs. Nu jā, es par šito trubu domāju, vai viņa netraucies baigi. Vai viņa ir cik pat apkārt atsevis. Viņa atstās augšā, un te arī apkārt atsevis.
Te jau tā izskatās, bet uztaisies muki. Izskatās. Nezinu, ko ar to daļu darīt, šito jauku nost. Tad tavu tētu bija plāns, ka šito un šito, šito jauc no šito tik atstā. Jāizmēģina vēl šitais posms izsist ārā, kas būs. Yeah.